Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Palmu svētdiena. Ir brīži, kad nekas nav tāds, kā šķiet. Laimīga seja slēpj dziļas skumjas. Tie, kas ir skarbi, varbūt žēlsirdīgi, un šķietam drūma nākotne slēpj jaunas iespējas. Tie robežpunkti. Nenoteikti un neskaidri. Tikai skatoties atpakaļ, es pareizi interpretēju zīmes. Pūpola svētdiena, palmu svētdiena mūs ievada šādā robežu laikā. Rokas, kas tikko vicināja palmu zarus, jau ir durēs. Hozanna pārvēršas par kliedzošu saucienu sit krustā. Priecīgas sejas sastingst grimasēs. Un tomēr Jēzus nāve pie krusta ir tā, kas nes dzīvību cilvēkiem. Viņa ceļš tumsā bija ceļš uz gaismu, un šodien mēs to apliecinām. Dievs bija ļoti tuvu tiem, kas tika sisti, kas bija nicināti. Un tikai daži to atzina, kā tā sieviete, kas ar nardu eļļu svaidīja notiesāto kā pašu ķēniņu.
Ieklausīsimies Palmu svētdienas psalmu vārdos. Glāb mani, Dievs. Ūdeņi uzkāpuši man līdz kaklam. Es tiegu dziļā mukvājā, nav kur nostāties. Es esmu ūdens dzelmē, pali veļas man pāri. Es esmu apguris saukt, man rīku ir sauss. Izīkst man acis, gaidot uz Dievu. Tevis dēļ es dzirdu paļas, negods klāj manu vaigu. Sveši esmu kļuvis saviem brāļiem, kā citzemnieks savas mātes dēliem. Kvēle tava nama dēļ riņ mani. Kad pēlēji tevi peļ, pār mani tas nāk. Bet es no tevis izlūdzos, kungs, vēlības brīdi. Dievs atbild man, jo liela tev žēlistība, patiesa tava pestīšana. Es meklēju līdzjūtību, bet nekā, un mierinātājus, bet neatrodu. Manam ēdienam tie pielika indi, kad man slāp, tie man deva dzert etiķi. Es esmu nabaga cietējs, glāb Dievs un pasargā mani. Gods lai ir tēvam un dēvam un svētajiem garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Grēksūdz. Es teiktu tā, ka, ja mums netiek bez nosacījumiem atlaist parādi, sākot ar tiem personīgiem ievainojumiem, kas mums katram un ko mēs citiem esam nodarījuši. Ja mums bez nosacījumiem netiek atlaisti arī tie milzīgie milzu parādi, ko tā pasaule, kurā mēs dzīvojam, uzliek cilvēkiem, tautām, nabadzīgajiem. Bez šādu parādu bez nosacījuma atlaišanas nav dziedināšanas, nav miera. Nav taisnīguma, nav izlīguma. Un viss atkal un atkal sākas ar to, ka cilvēks ieskatās savā tumšajā pusē. Jo bez garīgas, jo nav garīgas atmodas, nav garīga brieduma, ja tu un mēs visi kopā nesākam strādāt ar savu ēnu. Neliekam to Dieva rokās. Un tāpēc tāpat kā pagājušo reizi, pagājušo svētdienu mēs izsūdzēsim savus grēkus ar 51. Psalma vārdiem. Apžēlo mani Dievs savā žēlistībā, savā žēlsirdībā dzēs manus pārkāpumus. Mazgā mani tīru no vainas, no mana grēka šķīstī mani, jo savus pārkāpumus es zinu. Un mans grēks vienmēr man priekšā, pret tevi, tik pret tevi es esmu grēkojis. Kas ļauns tavās acīs, to esmu darījis. Tāpēc tu taisnīgs, kad apsūdz mani, un šķīsts, kad spried man tiesu. Novērsies no maniem grēkiem, dzēs visas manas vainas. Šķīstu sirdi radī maniek Dievs, un stingru garu atjauno manī. Nepadzed mani no sava vaiga un neatņem man sava svētuma garu. Dod atkal man prieku, ka tu mani glābi un spēcini mani ar labprātīgu garu. Es mācīšu pārkāpējiem tavus ceļus un grēcinieki atgriezīsies pie tevis. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu patiesi grēksūdz. Tad apvieciniet to pie sevis, sacīdam jā. Un vai šis jāskan caur visai jūsu dzīvei, caur cilvēkiem, caur pagātnei, caur šodienai un arī caur nākotnei. Un uz tādu jūs jā, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti,
un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Un ieklausīsimies divos lasījumos no jaunās derības. Vispirms no Pāvila vēstules Filipiešiem. Pāvils raksta. Vai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristo Jēzu, kas, būdams Dieva veidā, neuzskatīja kā satveramu valpījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja. Pieņēmis kalpa veidu un tapis pēc cilvēka līdzības un, būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un dāvināja viņam vārdu, kas ir pār visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā visi mestos ceļos, kas debesīs, kas virs zemes un zemes, un lai katra mēle apliecinātu, ka kungs ir Jēzus Kristus, Dievam Tēvam par slavu. Āmen. Un Marka evaņģēlijā ir vārdi. Un Jēzum Betānijā spitālīgā Sīmana namā sēžot nāca kāda sieviete ar ļoti dārgu un tīru nardu eļļu alabastra trauciņā. Sasitusi trauciņu tā izlēja eļļu viņam uz galvas, bet daži sašutuši sarunājās viens ar otru, kādēļ tādu liek izšķērdību. Šo eļļu varēja pārdot dārgāk nekā par 300 denārijiem un naudu izdalīt nabagiem. Un tie bija sašutuši par viņu. Bet Jēzus sacīja, lieciet viņu mierā. Ko jūs viņai uzmācaties? Viņa labu darbu man ir darījusi. Nabagi vienmēr būs pie jums. Un jūs varēsiet tiem darīt labu, kad vien gribēsiet. Bet es nebūšu vienmēr pie jums. Viņa ir darījusi, ko spējusi. Tā jau iepriekš manu miesu ir svaidījusi abedīšanai. Patiesi es jums saku. Kur vien evaņģēlijs tiks sludināts visā pasaulē, tur arī stāstīs, ko šī sieviete ir darījusi viņai par piemiņu. Āmen. Un apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Un vēl cita ticības apliecība, ko ir rakstījusi kāda teoloģa. Ieklausīsimies arī tajā. Es ticu, ka manai dzīvē ir vērtība. Es neesmu šajā pasaulē nejauši. Es ticu, ka esmu Dieva bērns, un man nav jābūt nekam vairāk par šo. Es ticu, ka esmu mīlēts bez nosacījumiem. Es ticu Jēzum savam brāvim, draugam, kungam un skolotājam. Vienīgajam, kuram vārds draugs, nav pretrunā ar vārdu kungs un meistars. Viņš ir mans iekšējais skolotājs, manas dvēseles dziļākais pamats. Dziļi sirdī mēs esam viens. Viņš ir pasaules gaisma, es esmu pasaules gaisma. Bet ne mans ego, bet viņš manī. Viņš ir es, un es esmu viņš. Kas to var aptvert? Es ticu, ka esmu ceļā kopā ar citiem, un ka mēs viens otru atpazīsim, kad satiksimies. Tie, kurus vada Dieva gars, Dieva bērni.
viņi viens otru atpazīst. Lai gan viņi mīl un pievūdz Dievu dažādos veidos. Es ticu, ka viņš caur mums veido realitāti. Es ticu, ka lūkšana var mainīt pasauli, jo viss ir saistīts ar visu. Es ticu, ka nāve ir ilūzija. Un ka mēs pamodīsimies gaismā, ko šeit varam tikai sākt redzēt. Es ticu, ka galu galā viss būs labi. Visos veidos un katrā ziņā. Ja vēl nav labi, tas tikai nozīmē, ka vēl nav gals. Galā mēs priecīgi smiesamies. Un Dievs smiesies un smējas mūsos. Un arī šo var sacīt. Āmen. Sākās klusā nedēļa, pūpolu svētdiena. Jēzus iejāja Jeruzālamē uz ezelīšu, ozanna, dziesmas, bērni, pretī Poncijas Pilāts ar saviem karavīriem. Un visa šī nedēļa mums liek domāt, ko tas nozīmē. Ka Kristus mūs atpestīja no mūsu grēkiem. Esmu bieži sastapies ar vienu no, kā lai saka, tādu mazliet vienkāršot interpretācijas modeli par to, kas ir pestīšana.
Proti, ka starp Dievu un cilvēku ir nepārvarama plaisa, bezdibens. Cilvēks pats to nespēja pārvarēt, viņš nespēja negrēkot, jo ir grēka vergs. Un grēki ir visādi. Meli, zakšana, lepnība, visi septiņi nāves grēki. Kopumā ņemot, cilvēki grēko, kad neievēro Dieva baužas. Bet lūk viens ir pārvērējis šo plaisu, Jēzus. Es esmu bieži redzējis tādas vienkāršas zīmējumus, ka krusts ir novikts kā tilts pāri plaisai starp Dievu un cilvēku. Jēzus Kristus mūs ir atpircis. Viņš ir tilts par šo plaisu. Bet klausoties šajā interpretācijā, vienmēr esmu juties apmuls. Un sev jautājis, kas man tajā pietrūkst šajā interpretācijā. Patiesībā vienā no daudzām. Varbūt pirmkārt grēka jēdziens. Vai tikai tas ir grēks, ka es neievēroju kādu no Dieva baušļiem? Grēks nevar būt, taču tikai vienkārša noteikuma pārkāpšana. Tas būtu pārāk virspusēji. Beigu beigās kritiski domājošs cilvēks pamatot jautā, kurš tad ir devis šos noteikumus un kā tie pamatot. Noteikumiem ir jākalpo labas dzīves veidošanai. Atcerieties Jēzus, kad viņam un viņa mācekļiem pārmet, ka viņš pārkāpja kādas bauslības noteikumus, viņš saka, nē, sabata noteikumiem ir jākalpo cilvēkam, nevis otrādi. Šiem noteikumiem ir jākalpo, vai dzīve būtu labāk. Cilvēkam nav akvi jāsako kādiem noteikumiem, bet gan jāskatās uz būtību. Kāds varētu būt dziļāks skatījums uz to, kas ir grēks? Grēks ir nošķirtība. Plaisa, bezdibenis, cilvēks jūtas nošķirts no Dieva, viņš jūtas pamests, nobijies, vientuļš, bet ko, ja nu tā ir tikai ilūzija? Ko, ja Dievs vienmēr ir ar cilvēkiem? Ja svētais gars ir katrā cilvēkā, tikai cilvēki to vai nu pārāk maz vai pat nemaz nepamana. Tad grēks ir tas, kas neļauj cilvēkam pamanīt, ka Dieva klātbūtne ir mūsos un ap mums. Grēks apjukums, akvums, tumsa, kas aizsedz dievišķo gaismu, ko Dievs mūsos iededz. Un no šī apjukuma arī rodas domas, vārdi un darbi, kas traucē vai kavē labu dzīvi sev un citiem. Vai citiem vārdiem, šī sirds tumsa cilvēkam apgrūtina mīlēt. Grēks ir nemīlestība. Tev ir grūti mīlēt sevi un citus, jo, redziet, ja es nemanu Dieva mīlestību pret sevi, ja es esmu tāds pusaklis iepratīšai vienmēr un visā klātesošajai mīlestībai, tad man ir ļoti sarežģīti kādu, tā skaitā arī sevi, mīlēt. Mīlēt vairāk, nekā, kā es domāju, mani mīl Dievs. Ja man ir sajūta, ka Dievs mani mīl ļoti maz, tad lūk, šis maz arī būs tas, cik es būšu spējīgs mīlēt citus un sevi. Es varu citiem dot tikai tik daudz mīlestības, cik pats esmu saņēmis. Tas ir visai vienkārši un loģiski. Dot es varu tik, cik pats esmu saņēmis. Un ja es dzīvoju pārliecībā, ka nu neko neesmu saņēmis, ka dzīvoju mīlestības trūkumā, tad nu es tiešām neko pats nevaru izdarīt, lai kaut kā sevī kaut kur mīlestību radītu. Daudziem cilvēkiem mūsdienās ir grūti ar teikumu, viņš nomira mūsu grēku dēļ. Daudzi tad sāk domāt, kādus tad grēkus viņš ir darījis. Dažreiz mazliet dusmīgs, dažreiz kādi meli. Vai Jēzum ir jācieš un jāmirst pie krusta par tik maziem grēkiem? Varbūt mēs pārāk sašaurinam grēku jēdzienu un arī pārāk šauri skatāmies tikai uz krustu. Bieži šī redzamā bilde vēstī, ka krusts pārvar plaisu, pārvar grēku. Bet vai tikai Jēzus nāve ir pestījoša? Vai tiešām Dievam vai piedot ir vajadzīgs tik vien tik
kā viens asiņains upurs, un šodien to saprot arvien mazāk cilvēku. Jo evaņģēlija vēstīja ne tikai par Jēzus krusta nāvi, bet tie vēstīja par Jēzus sudināšanu, darbiem, dziedināšanu, argumentiem un, protams, par viņa augšām celšanos. Citiem vārdiem, visa Jēzus dzīve, visa viņa pievēršanās cilvēkiem, it īpaši atstumtākajiem, nabadzīgākajiem, pamestākajiem, viņa līdzības par Dievu valstību, viņa aicinājumi farizējiem pārdomāt dzīvi, un arī ne tikai tas, kā viņš, ka viņš nesa savu krustu, bet kā viņš nesa. Vai mēs kādreiz esam padomājuši par to veidu, kā Jēzus nesa savu krustu? Viņš to nesa ar visatvērtāko attieksmi. Es domāju, ka krusts nebūtu bijis tik pestījošs, ja Jēzus to būtu nesis dusmīgs, aizkaitināts, izmisis. Un tad mācekļu augšām celšanās pieredze, ka Dievs nav noraidījis krustā sisto, tas viss kopā ir kaut kas pestījošs. Teologs Karls Rāners ir uzsvērs, ka nevar būt tikai viena pestīšanas interpretācija, Jēzus nāves interpretācija. Jo izpirkšanas noslēpums ir pārāk dziļš un liels, vai mēs varētu tā viegli palikt un turēties tikai pie vienas. Bet patiesībā ir pavisam viegli atrast vairākas perspektīvas, vienmēr atrast jaunas aspektus. Piemēram, viena no daudzām iespējamām atbildēm, tas ir tikai viens interpretācijas mēģinājums, kas ir Jēzus krusts. Lūk, cilvēks pārāk maz vai nemaz neatzīst to, ka Dieva mīlestība viņu atdzīvina. Bet Jēzus pats, viņa laipna attieksme par cilvēkiem, viņa jaunais veids, kā paļauties uz Dievu, viņa vēsts par Dieva valstības nākšanu, šo sirds tumsu mūsos izjauc. Un tad mēs atzīstam un ieraugam, ka caur Jēzu netraucēti izpaužās un atklājās Dieva mīlestība. Mēs šo mīlestību pamanam ar visām savām šūnām. Un šīs mīlestības atvērti cilvēki atpazīst Dievu gaismu sevī. Taču Jēzus sudināšana un viņa darbi pārveicina ne visus. Daži nevar viņu ciest un meklē kā nogalināt. Situācijas sarežģās. Bet Jēzus nemūk no Jeruzalemes, viņš vēlas palikt uzticīgs savai dzīvei, sudināt Dievu valstību. Un esot krustu, viņš ne tikai dziedina dažus, ne bet viņš solidarizējās ar visiem cilvēkiem, kas cilvēks vēsturē cieši. Viņš atklāja Dievu mīlestību, kas attiecās uz visiem cilvēkiem, patiešām visiem, piedodot arī saviem mocītājiem, kad viņš saka, Tēvs piedod viņiem, jo viņi nezina, ko tie dara. Un viņš iziet cauri visdziļākajam grēkam, kad rodas tā sajūta arī viņā, ka Dievs viņu ir pilnībā atstājis, ka viņš ir pilnībā nošķirts no Dieva. Mans Dievs, kāpēc tu manis atstājis? Un tā viņš solidarizējās ar visiem, kas šaubās, kas vairs nezina, kas ir iekrituši visdziļākajā tumsā. Krusts un nāve ir pestījoša tikai kopā ar Jēzus pasludinājumu un darbiem un ar viņu augšām celšanos. Tas viss pestī. Jo Lieldienas vēstīja, ka tur krustā sišanas tumsā visur bija Dieva klātbūtne, pat ja tā vairs nebija pamanām un sajūtam. Visa Jēzus dzīve ir nepārspējams Dieva mīlestības sakraments. Tā viņš atpestīja mūs no mūsu grēkiem. Mums vakaros ekrānos skatoties ļoti patīk varoņu stāsti, kur kāds varonis cīnās ar ļaundari, tad viss kļūst diezgan bīstami, brīžiem iznākums neskaidrs, bet tad ļaundars tiek nogalināts, arestēts, iznīcināts vai aizdzīts un ir laimīgs beigas. Visi mēs gribam laimīgs beigas. Un mūsu ekrāni ir pilni ar šādiem stāstiem. Šādas stāsts var atrast pat bērnu programmās. Taču tas, ko mēs nekad šajos stāstos neredzam, ka pretinieki sēdētu kopā un apspriestu savu konfliktu. Šajās filmās viņi abi nekad neko neiemācās. Jo aiz visiem šiem varonīgajiem stāstiem
gan filmās, gan dzīvē slēpjas ticība, ka vardarbība var vienkārši izglābt. Ka vardarbība ir tā, kas atnesīs mieru, ka brutāls spēks atnesīs taisnību. Teologs Walters Vings to sauc par pestījošās vardarbības mītu, kurā šodien dzīvo šodienas pasauli. Taču Jēzus ciešanas neatbilst šai loģikai. Cilvēki vēlas padarīt viņu par varoni, bet viņš atsakās. Jēzus ceļš nav varonīgs stāsts, un tas arī ir tas, kas ir kaitinoši nepareizi Mela Gibsona filmā Kristus ciešanas, jo Jēzus tur ir attēlots kā tāds čempions, kā tāds cīņas meistars, kas spēj izturēt sāpes, kā tāds, kuru velns boksa ringā ir tūkstošiem reižu nokautējis, un tomēr viņš atkal ceļas un beigās pelnīt nostājās uz uzvarētāja piedestāla. Bet Jēzus ciešanas ir stāsts nevis par varonību, bet par bezspēcību. Un tieši tajā mums ir jāmeklē tās jēga, tās pestījošā nozīme cilvēcei. Viņš ir palīdzējis citiem. Nu, tagad vai varonīgi palīdz pats sev, ja viņš ir Dieva Mesija, krustam garāmējošie cilvēki smīkņā. Bet ja es to nedaru, viņš nespēlē nevienu varas spēli. Viens no tiem, kas arī pie krusta nesaprot, kāpēc tu neizmanto savu spēku, kāpēc tu nerīkojies kā varonis, vai tu neesi Mesija, palīdz sev un arī mums. Kāds teologs skaits saka, Jēzus nav tāds kungs pār dzīvību un nāvi, kur valdīšana notiek uz citu dzīvības rēķinu. Viņa dzīvība tiek atdot dzīvajiem, lai viņi mācītos dzīvot, nostājoties pretī sevī mītošajai vardarbībai. Un mēs, ļoti skumīgi, ka joprojām šodien tuvāk 21. Gadsimta, nevis 20. Gadsimta vidum, joprojām pamanam, ka lielākie grēki nav tikai atsevišķu indivīdu darbi, ko viņi dara pēc saviem ieskatiem, bet drīzāk diktatūras, tirānijas, apspiestības un kolektīvā maldinājuma, kolektīvo murgu tīklojumu darbi. Grēku tīkls ir daudz dziļāks, nekā mums likās. Un tad nāvējošas ideoloģijas cenšas mūs pārliecināt, ka tikai vardarbība var glābt, ka vardarbība nes mieru, ka var dot taisnību. Mums nav citas izejas, saka viens nožēlojams kara noziedznieks ar atombumbu. Un ne jau tikai viņš. Šādā grēka tīklā kritus ne tikai liela nācija, bet arī liela baznīca. Bet ko saka Jēzus? Ķēniņu valda par savām tautām un varenie tiek saukt par labdariem. Jēzus redz, ka miers viņa impērijā, Romas impērijā tiek panākts ar vardarbību, uzturēts ar vardarbību, netaisnību un apspiešanu. Kā Jēzus nāve pie krusta mūs pestī? Ja krusta nāve ir Dieva mīlestības zīme, tad Jēzus nāve pie krusta ir Dieva spēka apsolījums visiem, kas vēlas izkļūt no vardarbības spirāles. No tās schēmas, kur vien ir draugi un citi ienaidnieki, un no tā aburtā nosodījuma loka. Jēzus Dieva dēls rāda mums ceļu, ka krusta bezspēcībā ir pasvēpta dziedināšanas sēkla. Martins Luters Kings vai Nelsons Mandela tam ticēja kā kristieši. Tie, kas raugās uz Kristus krustu, sevi šim spēkam atver, spēj iet šo bezspēcības ceļu. Krusts ir Dieva mīlestības sakraments, kurā Dievs solidarizējās ar visiem upuriem un patiesi kopā ar viņiem cieš toreiz, tagad un vienmēr. Un krusta priekšā ik viens var žēloties un izplāt visas savas ciešanas, un kad mēs skatāmies uz krustu, tad Dieva dziedināšana un mierinājums plūst pie mums. Jēzus piedod pie krusta vainīgajiem, jo saprot, ka tie akli. Un to darot, viņš atklāja, ka Dievs vienmēr piedod mūsu maldus, mūsu sapīšanos vardarbības spirālē, mūsu neveiksmes, un mēs kļūstam spējīgi nožēlot grēkus, spērt jauns soļus, kad raugamies uz krustu. Jo šī mīlestība atklāja, ka Dieva mīlestība ir vienmēr tā, kas ir mīlestība līdz galam. Jā, līdz galējībām.
visdziļākā solidaritāte ar visiem, kas ir pilnīgi izmisuši. Krusts vēstī, ka pat tad, kad mēs esam attālināti no Dieva, Dievs ir klātesošs un mūs nes, pat ja mēs neko nepamanām, pilnīgi neko. Ar savām ciešanām Jēzus uzvelk uz sevi visu vardarbības, kundzības, maudu, ciešanu, murgu, ārprātu un atbild ar bezspēcību, piedošanu, līdzjūtību un Dieva meklējumiem izdziļākajā tumsā. Un krusts kļūst par sakramentu. Tāpēc mēs maināmies, kad nostājamies tā priekšā. Ja vien pietiekami ilgi spējam to uzlūkot. Viņa krusts kļūst par kaut ko, kas mūs maina. Un dod mums to garantiju un sajūtu, ka Dievs ir līdzjūtīgs, piedodošs, atbrīvojošs, izpērkošs, dziedinošs un mūs atmodinošs jaunai dzīvei. Un tāpēc arī ir pūpols svētdiena. Ne tāpēc, ka šie pūpoli, bet tāpēc, ka Jēzus iet ar ezelītu un palmu zariem, viņš iet tāpēc, ka viņš tic sev un tic tam, kā viņš redz Dievu un saprot Dievu. Un tāpēc viņš uzdrošinās iet ar ezelītu un saviem mazliet apjukušajiem mācekļiem un tiem palmu zariem iekšā Jeruzalemē. Viņš nebaidās no Pilāta karaspēka, kas bruņām kvaldzot nāk viņam pretī, jo Jēzus zina to, ko tajā brīdī nezina vēl neviens. Vēlāk Pāvils uzrakstīs. Kristus atcels visas valdības un visas varas un visus spēkus. Jo viņam ir jāvalda tik ilgi, līdz viņš noliks visus ienaidniekus zem savām kājām. Pēdējais ienaidnieks, kas tiks iznīcināts, būs nāve. Un šie vārdi neapraksta kādu vienreizēju notikumu, bet procesu. Un tas, ko mēs šodien redzam, mēs redzam, ka šis process jau notiek. Mēs to redzam. Un mēs redzam, ka šis process izdodās labāk. Tiešām daudz, daudz labāk nekā pirms 100 gadiem. Padomājam par to. Par Kristus klātbūtni. Arī tajos, kuri šajā pasaulē ir ar kādu atbildību, ir ar kādu varenību. Mēs to redzam, ka kaut kas izdodās labāk nekā pirms 100 gadiem. Un ja tā, un ja mēs apjaušam, kas ir 100 gadi Dieva priekšā, tad krūtis piepildās ar cerību. Ne visas no cerībām mēs piedzīvosim savā dzīvē. Varbūt mūsu dzīve ir tikai mazs nogrieznītis kādas lielas cerības tapšanā, jo ir kāda lielāka cerība. Un es gribu aicināt mūs to paļauties. Ja mēs paļaujamies uz to lielāko cerību, kas tālu pārsniedz mūsu dzīves mazās iespējas, bet mēs dzīvojam no šīs lielās cerības, tad arī katra mūsu dzīve sāk kalpot Kristus mīlestībai un pestīšanai. Un tas ir tas, ko mēs piedzīvojam tajā gājienā ar ezelītu, palmu zariem, Jēzu un mācekļiem. Kaut kas sīks, bērnišķīgs, kā tāda dziesmiņa, bet viņi ieskandina tādu zvanus, kas skan cauri visiem laikmetiem. Yeah.
tā rezonance, kas nāk no Jēzus dzīves, no viņa sludinātā, no viņa darbiem, tā rezonance, kas nāk no palmas svētdienas, no tā gājiena iekšā Jeruzalemē, tā rezonance, kas nāk no krusta un no augšām celšanās, tā ierezonē un tā nemazinās, taisa notrāda. Tas ir kaut kas, kas kāpinās, tas ir kaut kas, kas kļūst lielāks, un beigās nekas to nevar apkusināt. Un tam es tiešām no sirds ticu, ka vienkārša maza lūkšana var mainīt pasauli. Tāpēc arī mēs šajā brīdī gribam Dievu rokās likt vispirms tos cilvēkus, kas mums katram ir svarīgi un tuvi, kurus mēs katrs nesam savā sirdīs, lūgt par tiem, kurus mēs pazīstam, arī par tiem, kurus nepazīstam, par tiem, kurus esam redzējuši dzīvē vai redzam sev līdzās, bet arī par tiem, kurus mēs redzam ekrānos, par tiem, kas Ukrainā, par tiem, kas visur citur šajā pasaulē, kas ir bailēs un ciešanās, jo īpaši mēs gribam lūgt par bērniem. Viņu visu vārdus mēs nezinām, Dievs to zina. Bet mums ir daži vārdi, daži cilvēki, par kuriem mēs gribam lūgt līdzās visiem pārējiem, kurus mēs liekam Dieva rokās. Tie ir daži vārdi, kas vienkārši ir atnākuši pie mums. Tur nav kas lielāks vai kas svarīgāks vai kas īpašāks par citiem. Bet ar šiem vārdiem stāv vispārējie. Mēs lūdzam par Antru, par Normondu, Kristiānu, Meldru, Matīsu, Rasmusu. Lūdzam par Ervīnu, Dievu rokās vieka Mediju. Lūdzam par Dagnīju. Un arī pieminam mūžībā saukto Girtu Bļodnieku, kurš Dievu mierā saukts tālajā 58. Gadā, bet viņam šajās dienās paliktu 100 gadi. Mēs lūgsim Dievu. Dievs, es nezinu, kā tas ir, ka ir jābēg, kad jāņem līdzi tikai tas, ko varu nest, visu pārēju atstājot aiz muguras, ģimenes fotogrāfijas, dienas grāmatas, rotaļlietas, drēbes un dārzu. Es nevaru iedomāties, kā tas ir, ja tev saplēš sirdi. Ja ir jāatvadās no vīra un sievas, no meitas, no tēva, no cilvēkiem, kas ir ģimene. Un mēs Tev lūdzam, Dievs, esi kopā ar visiem, kas bēg un ļauj viņiem sajust, ka Tu esi viņu pusē. Esi kopā ar visiem, kas atver savas durvis, palīdzību un atbalstu. Un svētī visus, kas liek miera zīmes. Karvidū. Atceries, kungs, savu žēlstību un labestību, tavu labvēlību, kas ir bijusi no mūžības. Un tāpēc mēs lūdzam tevi, kungs, ar kādiem seniem vārdiem, ko mēs lasām tavā bībelē, ar kādu psalma vārdiem. Dzirdi, Dievs, manu balsi, kad sūdzos, no naidnieku briesmām pasargā mani, pasvēt mani no kaitnieku pulka, nekriet no pūļa. Tie kā zobenu asina sev mēli, vērš savas būtas, rūktus vārdus, no slēptuves piepeši šauju skrietno, šauju uz viņu pat nebaidās. Cieši kopā tie turas uz ļaunu, tie runā, kā svazdus izlikt, saka, kurš ieraudzīs mūs. Tie sagudro nekrietnības, dabujām gatavs maukstiķi, dziļi paslēpti.
cilvēka sirds. Bet Dievs šaustiem būtu, atsimirklītos ievainos, paši pret sevi tie dīda mēli, kas tu ierauga, krata galvu, tad visi bīsies un teiks Dieva darbus, ko viņš veicis, tie sapratīs, taisnēs līksmos par kungu un patvērsies pie viņa, sirdskaidrie dziedās slavu. Kungs, mēs tevi lūdzam, lai šie vārdi piepildās, jo tavi vārdi ir, bija un būs mūžīga patiesība un dzīvība. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu to ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Svētība. Daži svētības vārdi katrai klusās nedēļas dienai. Svētdiena. Bailes ļoti ātri apvieno mūsu nepatiesais tik dažādās daļas. Mūsu ego virzās uz priekšu, noslēdzoties, aizsargājoties, atsakoties, sakot nē. Dvēsele, mūsu gars, dodās uz priekšu nevis sašaurinoties, bet paplašinoties. Nevis izslēdzot, bet iekļaujot. Pirmdiena. Dievs kā cāļu māte savāc visavs pūkainos neaizsargātos mazuļus zem Dieva sargājošiem spārniem, lai mēs zinātu, kur ir mūsu vieta, jo tieši tur mēs atrodam siltumu un patvērumu. Otrdiena. Jēzus aicina mūs atklāt, ka mūsu bailes ir ieaustas paša Dieva dzīvē, kura dzīve ir noslēpumainā veidā ieausta visās šausminošajās lietās, kas var notikt un notiek ar mums kā cilvēkiem kopā uz šīs zemes. Trešdiena. Es dzirdu sakām nebīsties un ceru, ka tā nav pavēle nebaidīties, ka tā nav pavēle, bet tā ir mūsu drebēšanu apkampjošā Dieva, mūsu veidojošā balss. Nebīsties. Es dzirdu šos vārdus un iedomājos, ka Dievs visā savā maigumā šūpo mani kā savu radību pie savām krūtīm. Ceturtdiena. Ja cilvēks jūt, ka nepieder pie tā, pie kā citiem cilvēkiem piederēt ir pilnīgi normāli, tad viņā rodas dziļa nedrošība. Taču apziņa, ka tu esi Dieva bērns, rada drosmi, bezbēlību, spēku. Un izbeidzot piekdiena, ticībai nav nepieciešams stumt upi, tieši tāpēc, ka tā spēj uzticēties, ka upi ir. Upe plūst, mēs jau tajā esam, un tā ir iespējams dievišķās svētības dziļākā nozīme. Tāpēc nebaidieties. Dievs jūs svētī, Dievs jūs pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār jums un ir jums žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz jums un dod jums mieru. Thank you.
vietu.